Iepriekšējos 6 gadus Ventspilī ar vien lielāku popularitāti iemantoja piedzīvojumu parka pusmaratons. Šogad Ventspils kļūs par 3. Pilsētu Latvijā pēc Rīgas un Valmieras, kur notiks arī pilna maratona sacensības. Rīkotāji, kur paši ir aizrautīgi garo distanču skrējēji idejas un pieredzi guvuši lielākajos Eiropas maratonos. Nu ideja īstenot arī pašu mājās un par šonedēļ gaidāmo notikumu Kurzemes televīzijā. Pašlaik dalību Ventspils maratona apstiprinājuši vairāk nekā 2000 skrējēji, taču, kā stāst rīkotāji, parasti tieši pēdējā nedēļā ir liels pieteikšanās vilnis un cer, ka kopumā 4 dažādās distancēs skries 2500 dalībnieku. Būs vairāk labāk ielāt visi skrējēji, startēs arī Kenijas stājieri, taču vēl ne visi labākie ir starta sarakstos, un tam ir pamatots skaidrojums. Protams, redzēsim trasē Ļeviņu Prokočuku, kuri gatavi labo takal sacensību rekordu. Protams, lielākā intriga ir maratona distance, kā nekā pirmais maratons. Nu, es esmu vadošajiem skrējiem Latvijas. Visi tā noslēpumi, kā jau maratonists. Visi noslēpumi, visi skatās, kurš pirmais pieteiksies. Tagad pagaidām pieteikušies ir nu, labi skrējēji, bet tie paši labākie, teiksim, kas cīnīsies par lielām balvām, vēl klusē. Līdzīgi kā citviet Latvijā, arī Ventspilī skrējēju kopiena kļūst arvien plašāk. Par to liecina lielā interese par koptreniņiem, kuros kopš aprīļa var apgūt skriešanai nepieciešamā fiziskās sagatavotības programmu. Skriešanas treneris Aigars Matisons stāsta, jau uz pirmo treniņu sanāca gan arī 150 interesentu, šobrīd patstāvīgi trenējas 70 cilvēku liela grupa. Man kā treneri pārsteidz, jo iepriekšējos gados mums nāca kaut kādi 15-20 cilvēki, tad nu, šogad tiešām ir pozitīvi un redzot, ka cilvēki izaug jau. Ja? Katram viņiem galvā ir savs motivators ir ielikts, kāpēc viņš šeit ir. Un tas arī trenerim ir prieks mūsu komandā, ir prieks strādāt ar viņiem. Valērts akcentē, ka šīs nav tikai sacensības. Šie ir skriešanas svētki, kuras izdzīvo ne tikai skrējai, bet arī skatītāji. Es nu padās biju Londonas maratonā. Londonieši izdzīvo to maratonu, tiešām izdzīvo. Un es gribu arī Ventspilnieki nākt, atnāk izdzīvot un paskatīties, kā skrien, kā cilvēki jūtās, kā tie smaidi ir, kā tie nogurumi ir. Es gribu, lai Ventspilnieki šo dienu izdzīvot kā skriešanas dienu un kā to dar visā pasaulē. Sestdien būs veltīta bērnu skriešanas svētkiem, bet galvenie notikumi risināsies 19. jūnijā. Tas nozīmē arī to, ka uz vairākām stundām būs satiksmes ierobežojumi visā Ventspils centrā. Ar to Sanča Edgars Indriksons, Kurzemes televīzija.